Es sev uzskatu, ka esmu tāds tīri lauksaimniecības un ar tāds meža fakultātes produkts, jo es esmu no nulles. Nu, sāc, man nav bijis priekšzināšanas, ka citi bija kursa biedri, kuri nāca no ogras meža tehnikuma, kam jau, kas varbūt bija vecāki jau bijuši nozarē meža un kas jau bija tā kā no bērna kājas gājuši līdzi. Tad man bija pilnīgi un absolūti nulle, un viss, ko es mācījos no jauna. Tajā brīdī studējot, bija ieradies no Latvijas valsts mežiem pārstāvis un piedāvāju stāstīju par prakses iespējām uzņēmumā. Un tajā brīdī es nolēmu to izmantot, pieteicos praksē. Tā laika man pirmā darba vieta, strādājot uzņēmumā un nedaudz iepazīstot ar to Latvijas valsts mežus. Un jā, laikam ejot, tie visi darbi pašā, ko es veicu, bija birojā darbi. Un līdz šim kaut kā mans mežs bišķiņ nedaudz baidīja, jo bet es nezināju tik daudz to mežu specifiku. Tad, cik dzīvojam Rīgā, mēs sapratām, ka nu, ģimeni, ka mēs vēlamies dzīvot ārpus Rīgas. Ar diviem bērniem vēl Rīgā ir OK, tad kad mums bija trešais bērns, mēs sapratām, ka Rīga paliek šauru, mēs vēlamies kaut ko mainīt. Un tajā brīdī bija iespēja, jā, kad kā meža infrastruktūras speciālista amatam pieteikties, kas ir reģionā. Un tā infrastruktūra arī bija tas, kas man bija sācis. Nu, jau no laika gala, kā viņi izveidojās pēc apaļkokas piegādēja, kā infrastruktūra procesa man tā kā tādā interesē. Pieteicos un jau pa meža infrastruktūras speciālistu, tagad jau kā vecākais meža infrastruktūras speciālists. Un nevienā brīdī man nenožēloja to, kad es pārgāju no biroja darba uz tādu meža darbu, kas ir gan mešs, gan birojs. Bet uz jaunis būvētiem un būvniecībā pārbūvē esošiem objektiem mēs vai papīra formātā vai elektroniskā formātā izmantojam projektus. Un tad mums ir būvuzrauks, kurš seko līdzi, lai tiek izpildīti darbi pēc projekta. Un arī mēs paši nu, izlases kārtā kontrolējam būvniecības laikā, mēs arī nododot ceļu būvniecībā, mēs veicām mērījumus vai izbūvēt ceļu pēc projekta. Čau! Kā bērni ir gatavi braukt uz mežu? Mežīt sasmērēts, jā. Es pēc pusstundas, nu 40 minūtē varētu. Labi, sarnēts, jā. Čažā. Bērnus man patīk, ka var ņemt līdzi darbu. Viņi var redzēt fiziski, ko es daru. Darba specifika ir tāda, ka vidē 50% ir meša objekti un 50% ir tāds biroja darbs, tad mainās no sezonām, varbūt ziemā tie ir 60% ir tāds biroja darbs un 40% ir varbūt uz mežu. Un vasarā varbūt tas ir vairāk, kad ir būvniecības aktīva sezona. Jā, visi tas ir redzams to, ko tu dari un bērnu mājmācības principiem, ka tu vari mācīt bērnus darot nu, to darbu, ko tu dari. Un var redzēt, kā viņam tas interesē, patīk, un viņi vienkārši to ņem līdzi un mācās. Man patīk ļoti, ka tā stabilitāte, teiksim tā, to cilvēku esošajā amatā, ka tu vari nu, plānot savu laiku. Ir, teiksim, arī tā alga, kas ir motivējoša, kas ir arī kādi prēmijas un dažādi pabalsti. Un Valsts meži ir arī kā ģimeni draudzīgs uzņēmums, un to es ļoti novērtēju, ka esot vecāks bērniem. Patīk tad dronu ieviešana. Tas es viņam to gaidīju, vien mums bija apnācības, un likās, ka arī citi kolēģi lido un kaut ko dara, un tad rodās tāds radošums, ka tu uzvēl kaut kāds jaunas prasmes lidojot. Nu, tā riktīgi tāds foršs process, un kas liek tā domāt un ir nedaudz ārpus ikdienas. Meža infrastruktūras speciālists ir atbildīgs, viņam ir kāda teritorija, kurā ir ikdienas uzturēšanas darbi. Teiksim, greiderēšana, mēs viņu varētu savu, tā ir klātnes kopšana, tad ir zāles un atvešu pļaušana, remonta darbi, kas ir kaut kāds bojām novēršana, un ziemā tas ir sniega tīrīšana. Plus vēl klāt nāk ir būvniecība, kas ir jauni objekti, jauni ceļi, vai būvas vai pārbūves, kā arī meliorācijas sistēmu atjaunošana. Pirms ceļa būvniecības, tu paskaties, tur ir nu, sākumā augmešs. Nu, tur ir augmešs vai kaut kāda slapjāka, sausāka vieta. Tiek uzprojektēt ceļš, tu vēl vari koriģēt to trasi kopā projektētāji. Un tad tiek atbrīvota trasa izveidota. Tad ir sākās būvniecība. Un kad beidzās būvniecība, tad tu redzi, ka ir ceļš. Un pirms tam, iespējams, nevarēja iziet tur zābakiem īsti. Un tagad tur iebrauks mašīna, tur iebrauks kokvedējs 52 tonām. Un pasies, jā, ka tā vieta ir transformēta. Pieejamāka gan kolēģiem, gan arī rekreācijai.
Un kur redzēt, ka ceļš bieži vien vēl nav pabeigts, jau vietējie vai nevietējie cilvēki mēģina tur iebraukt, neskatoties uz aizliegumiem zīmēm, jo viņiem interesē, ka viņiem varbūt var sēņu vietām labākajām piebraukt tuvāk. Kā, jā, kad to ceļu, kad viņš izveidojās, daudz novērtē dabā un tās tā transformācijas. Ja nezin, kur iet, teiksim tā, tad meža nozara ir ļoti tāda perspektīva. Var atrast vietu katram cilvēkam, katram personības tipam vai veidam. Ja loģistika ir tāda dinamiska, kur viss notiek, teiksim, ļoti ātri šodien un tagad, un visu vajag izdarīt, un tāds dinamisks, tad mežstrāde ir jau nedaudz jāskatās uz priekšu un jāplāno laikapstākļi, kur ko varēs vai ko nevarēs. Tas ritms, teiksim, tur ir vairāk varbūt tāds mēneša griezums, tāda dinamika ir. Tad meža instruktūras teikt, tas ir tāds gada cikls vairāk, ka nav tik daudz varbūt tie darbi, kas ir vajadzīgi šeit un tagad un šodien, bet tas ir gada griezumā, jā, to rezultātu var sasniegt.